Sveiki, labdien un laipni lūgti atpakaļ manā kanālā. Šodienas video es jums gribētu parādīt, kā notamborēt lielāku sirdi valentīnienai par kodu. Un ne tikai jūs to varat izmantot vienalga, kurā brīdī jūs dāvināt cilvēkiem, ko jauk, lai viņus iepriecinātu. Un tātad šāda te sirds, liela tamborēta sirsniņa. To varat izmantot gan kā uz galdi, uzlikt, ka kāds atnāk ciemos, uzlikt kafijas tasīti, lai nenosmērētu galdi, arī pie sienas dekoriņš, vienalga, kur jūs vēlaties, tur jūs varat izmantot. Tātad sāksim. Es izmantoju diezgan biezu dziju, un šai dzijai man vajag izmantot tamboradatu ar izmēriņu 6. Šeit jūs redzat 6. Un tātad sāksim. Sāksim mēs vienkārši iztamborējot tagad 3 gaisa cilpiņas. Šādi te, tā ir pirmā, 2, 3. Un tātad otrajā gaisa cilpiņā no adatas mēs ietamborēsim divus vienkāršos stabiņus. Viens un divi. Pagriežam dārbiņu, viņš vēl ir maziņš, tas vēl būs grūti, bet pagriežam. Tad divas gaisa cilpiņas un divi vienkāršie stabiņi katrā iepriekšējā valdziņā. Tātad viens. Divi. Un tad kaut viens. Un divi. Atkal pagriežam dārbiņu. Iztamborējam divas gaisa cilpiņas. Un tagad, kas būs līdz pat nopaļojumam, tagad divi vienkāršie stabiņi pirmajā un pēdējā valdziņā, un vidējos valdziņos tikai pa vienam vienkāršajam stabiņam. Tātad divi šeit. Un viens vienkāršais stabiņš katrā no nākošajiem vidējiem valdziņiem. Un šeit būs atkal divi. Pagriežam darbiņu. Iztamborējam divas gaisa cilpiņas. Un tagad nākošā rindiņa būs katrā valdziņā tikai pa vienam vienkāršajam stabiņam. Es uzreiz iztamborēju divas gaisa cilpiņas, pagriežam darbiņu, un tagad atkal mēs pieliksim klāt divus vienkāršos stabiņus katrā rindas galā. Tātad te pirmajā valdziņā būs divi vienkāršie stabiņi, iztamborēsim, tad līdz pēdējam valdziņam atkal pa vienam vienkāršiem stabiņam katrā valdziņā. Šādi te, pagriežam darbiņu, divas gaisa cilpiņas, un tagad atkal šo rindiņu mēs neko nepalielinam, vienkārši tamborējam pa vienam vienkāršajam stabiņam katrā valdziņā. Pēdējais, un atkal pagriežam darbiņu, divas gaisa cilpiņas, un šeit mēs atkal palielinam, tātad būs divi vienkāršie stabiņi vienā pusē un divi vienkāršie stabiņi otrā pusē. Un
Un divas gaisa cilpiņas, pagriežam darbiņu. Un tagad jums šeit vajadzētu būt 10 valdziņiem. Un, jā, ko es vēl gribēju pateikt? Es gribēju pateikt to, ka, ja jūs izmantosiet plānāku dziju un vai mazāku tamboradetu, tad jums vienkārši tā sirdiņa būs mazāka. Ja jums, ja jūs izmantosiet biezāku dziju, lielu un lielāku tamboradetu līdz ar to, tad jums tā sirdiņa būs lielāka. Jūs beigās šo sirsniņu, kad jūs pabeidzat tarpiņu, jūs varat viņu sacietināt ar cukurūdeni. Kā es to esmu darījusi ar Ziemassvētku dekoriem. Tātad pagriežam darbiņu atkal, divas gaisa cilpiņas. Un pagriežam darbiņu, divas gaisa cilpiņas. Un tagad tā atkal. Šī rindiņa būs tā rindiņa, kur mēs atkal pieliksim pa vienam valdziņam klāt katrā rindiņas galā. Tātad divi būs šeit, divus vienkāršos tabiņus šajā pirmajā valdziņā, tad līdz rindas galam pa vienam vienkāršajam tabiņam katrā valdziņā. Un pēdējā valdziņā būs atkal divi vienkāršie stabiņi. Un šī rindiņa atkal katrā valdziņā pa vienam vienkāršajam stabiņam līdz pat rindas beigām. Un atkal divus valdziņus, divas gaisa cilpiņas, pagriežam darbu, un šeit mēs atkal pieliekam, un tātad divi vienkāršie stabiņi pirmajā valdziņā, tad pa vienam līdz pirmspēdējam. Divas gaisa cilpiņas, un šajā rindiņā atkal pat tikai pa vienam vienkāršajam stabiņam līdz pat rindas beigām. Es šeit iztumbarēju divas gaisa cilpiņas, pagriežu darbiņu, un šeit mēs atkal pieliekam divus vienkāršos stabiņus šajā rindā, tātad divi vienkārši stabiņi pirmajā valdziņā, līdz galam pa vienam vienkāršajam stabiņam katrā valdziņā. Un tad pēdējā vajadzēs atkal divus vienkāršos stabiņus. Šādi te, divas gaisa cilpiņas es reiz izmetu. Un līdz beigām atkal pa vienam vienkāršajam stabiņam, katrā valdziņā līdz rindas beigām. Tagad jums šeit vajadzētu būt 16 valdziņiem. Un tātad, ko tas nozīmē, tagad mēs sāksim nopaļot. Mēs tamborēsim šo daļu, sirds daļu. Tā, divi valdziņu sākot šo rindiņu. Un tagad iztamborējam astoņus valdziņus. Tātad viens, divi, trīs, četri, pieci,
6, 7, 8. Tālāk mēs detumborējam, mēs pagriežam darbiņu. Un par cik mēs tagad noapaļojam, tad mēs uzmetīsim tikai vienu gaisa cilpiņu, sākot jauno rindiņu. Un satamborējam pirmos divus valdziņus kopā un pēdējos divus valdziņus satamborējam kopā. Tas izskatās lūk šādi. Ieliekam tamboru šeit, paķeram pavedienu, izvelkam cauri valdziņam un atkal nākošajā iebāžam adatu. Aizķeram pavedienu, izvelkam cauri un tagad jums vajadzētu būt šeit trijiem pavedieniem uz adatas. Tagad atkal aizķeram pavedienu ar adatu un velkam cauri visiem trijiem. Šādi te mēs esam satamborējuši. Un tagad pa vienam vienkāršiem stabiņam līdz pēdējiem diviem valdziņiem. Un tātad atkal pēdējos divus mēs satamborējam kopā. Šādi. Griežam darbiņu riņķī, vienu gaisa cilpiņu, tikai vienu tagad pie noapaļošanas. Un atkal pirmos divus un pēdējos divus valdziņus mēs satamborējam kopā. Šeit vidam kā vienmēr, tikai pa vienam vienkāršajam stabiņam. Un satamborējam kopā pēdējos divus. Griežam darbiņu atkal, vienu gaisa cilpiņu un šeit šajā rindiņā sanāks otrajā brīdī satamborēt pirmos divus un atkal pēdējos divus pa vidu un vairs nevajadzēs vienkāršos stabiņus. Šādi te un pēdējos divus satamborējam. Šādi te vienu gaisa cilpiņu un tagad pēdējos divus satamborējam kopā, pēdējā rindiņa šī ir. Šādi iztamborējam divas gaisa cilpiņas un nogriežam. Viena puse sirsniņai ir gatava. Ņemam tamboradatu un atkal pievienosim diegu. Devītajā šeit mēs istamborējām vienu pusi astoņus valdziņus mēs istamborējam. Tagad devītajā valdziņā liekam adatu, aizķeram pavedienu pievienojot cīju diegu un divas gaisa cilpiņas. Pieturiet to pavedienu un šajā pašā valdiņā ietamborējam vienkāršo stabiņu vienu un līdz pat rindas beigām viens vienkāršais stabiņš katrā valdiņā. Tagad griežam darbiņu un viena gaisa cilpiņa, cik mēs noapaļojam un atkal pirmos divus un pēdējos divus valdziņus satamborējam kopā. Satamborējam, tagad vienkārši stabiņi un pēdējie divi satamborējam kopā. Vienu gaisa cilpiņu un pirmie divi un pēdējie divi satamborējam atkal kopā. Tā. Un pēdējie divi.
pagriežam darbiņu, vienu gaisa cilpiņu un atkal četri valdziņi palikuši, tātad pirmie divi satumborēm un pēdējos divi satumborēm kopā. Vienu gaisa cilpiņu, pagriežam darbiņu un tātad satumborēm pēdējos divus valdziņus kopā. Un divus gaisa cilpiņus uzmetam un griežam nost. Ciju. Un jūsu sirsniņa ir gatava. Tikai vienkārši pastaipiet galus. Šādi. Jūsu sirsniņa ir gatava. Tātad, ja jums patika šis video, neaizmirstiet nospiest lūdzu podziņu patīk. Un neaizmirstiet abonēt manu kanālu. Man ir vēl viena ideja Valentīna dienai par godu. Visu labu! Atā!